Trīnieks, kāds sagast pie četri? Ko jūs te maināties? Kā papīrišiem, kompleks rauns ar ārā. Es turī nestāvu te, kolīn! Saprat? Lailiņ atstiņās, atstiņās! Es ceru, ka tu man nākošgad nespēlēsi man pret mani, jo tu būsi citur. Nespēlēšu. A kur ir bumbas? Kur viņi nolika? Spēles bumba! Saulīts, es te parasti sēžu! Draug, bet ko jūs te paostīt gaisa atnākiet? Visi kārtībā. Ej, šitiem ir jāiet uz augšu. Aiziet! Aiziet! Saldās! Pārāk daudz dribulu un nekāda liela brēka maz vilna. Domā! Tamdēļ viņa tā galva ir, nevis dēļ matiem. Jūs ejiet uz pusdienām, sagatavojot ēdienu, uzklājiet galdu, paņemiet rokās un pieceļieties aizējiet. Un pēc 5 sekundēm jūs sagiet, ka jūs neesiet paēduši. Es te varu pasniegt pusdienās tikai karot. Draugi mīļie, tā nepietiek, ka jūs nedomājiet. Jūs vēl esiet kurlas. Pa šeien ātros neveido. Vai jūs kaut ko nesajaucāt? Viņa gadījumā netrāpīja pa stīp? Paliek 14 sekundes. Ā, nu jā, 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 viss kārtībā. Tas priecē! Kādā stājā tu stāv? Kādā stājā jūs stāviet aizsardzībā? Nu kādā stājā? Es šogad pļaušu sienu! Es varu tev paņemt! Viss jūs varu paņemt pa zārdiem! Jūs ziniet, ko tas nozīmē! Es uz jums kaltēšu sienu!